Nu, sarunas varas sākās tā, nu, ir kaut kāds domas, kāda nākošā filma. Es saku, nu, vienmēr ir kaut kāds domas, tad Nauris saka, tu zini, man arī ir doma par filmu, kaut gan viņam nav, jā. Viņš tā vienkārši tā domā, nu. Tipisks Nauris. Jā. Jā, jā. Es saku, par ko, un pirmais, ko viņš iedomājas, nu, par mums, par mūziķiem, par Dziļu Violetu. Es saku, jā, tā ir ļoti laba doma, un mēs tā kā nākošā dienā turpinām runāt. Nu, nāc piesēdi. Man es būšu beidzās. Tu būsi, jā, nāc piesēdi. Nu, ko, ja jau mēs pa tavu filmu pēkšņi runājam. Stāsti, tad kas, tad, cik tas ir super un iedomājam. Čau, Māri. Čau. Nu, te... nu, jā, nu, tā... Kā te radās tā ideja tev? Ir daudz, daudz ērtāk. Jēzus, jums ir tik nērti tur ir. Par filmu, par filmu. Jā, par filmu. Mārs saka, vajadzētu, ir norezervēts jau datums. Kinoteātrī arī jātaisa... Ah, sorry. Ko var teikt vispār? Ah, jā. Nu, un vajag filmu. Un es saku, man ir ideja par filmu, kas spēlē kāzas. Tieši kā mēs, bet tā nebūtu par mums kā par Dziļu Violetu, bet par tiem čaļiem. Viņi dažādi un arī viss kaut kas balstīts uz to, kādu mēs esam. Piemēram, Valteram, viņš nav Valters vai tur Rainis vai kas, bet viņš ir kāposts. Viņš sauc par kāposts, viņi interesē tikai nauda. Mm-hmm. Jā. Tu esi? Un kas es esmu beigu? Grūzis. Ā, grūzis. Ja es grūzos, mani pameta sievieti un es grūzos. Es tā, piemēram, Viesturs Bazitārs, viņš ir pudeli. Kāpēc? Tāpēc viņš slaik dzer. Aha. Un tāpēc mēs viņam liekam stūrēt te filmā. Viņš slaik stūrē, jo vienīgais veids, kā viņu noturēt skaidrā. Jā, jā, jā. Okay. Jā, nu tur visādi, mēs varam varbūt pateikt pirmā filmas epizode, kāda mums bija pirmā filmēšanas diena. Bija pēdējā siltā diena, un mēs visi bijām pliki. Pilnīgi pliki, un mums bija tāds speciāls tāds zeķītes uzšūts. Kliņķi vai pliki? Pliki. Un mums, nu, kādas, kur mēs skrienam peldēties. Un mums tāds speciāls zeķītes uztaisīts, kurus jāuzauk. Un tā visa uzvilkšana bija, un viss tā, kam, un cik daudz ir, tā kā viņā jāieliek tā zeķītē no tā satura. Kā līdz galam, kā, nu, cik jāieliek? Jā, jā, bet tā kā arī, nu, divas iedeļas apakšējās arī, tā kā jāatie iekšā vai nav. Un tad mēs iekšā, un cits tur iespiež un sāk jau gandrīz raudāt, tad viņš pa daudz pievilc, tur vairs tas vats ir iespiedies nenormāli, tas olats. Kāds vats? Olats. Olats tā iespiedies, kad vispār liekas. Kāds ir olats? Ot, nu ir. Tas, kas uz olnītām ir. Jā. Jā, jā. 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 Un tagad noteikti tā filmēšana, un mēs jau tā iesilstam, un operātors saka, klaus, čeļ, jums tās zeķis, nu, baigi redzēt, liekas, ka jums ir nenormāli kaut kādi, nu, vaiprāts, un kas tas, nu, tāds nav reāli. Kā mēs to vispār noslēpsim, nu, tad ritīgi papliko, un tad mēs aiziem ritīgi papliko, un jau, nu, ir iesilst, nu, visu, vienalga, tur viss tā, kameras, visi tie čaļi, kas mums tur, tu stāv pliks, tā atzīmēsim, kur tev jāstāv, un, nu, mēs tur stāv pliks, viņš noliecās, tāpat, mēs tur stāv, viņš noliecās, man labs, skatā. Un, nu, viss tādā liekās pašsaprotam, un Ķilkots, kas arī filmēsies, kas ir DJs, kas vienmēr mums brauc kopā, viņš ir tā iesils, nu, es tā saprotu, ka sākās masu skati, kāzinieki, nu, tā kā vairāki, 10 cilvēki, arī bērni, mammas, omas, viss kaut kas, un tas ir, ka mēs pieskanām, viņi tur stāv, un Ķilkots tā ir iesils. Tas stāv? Tur ir diezgan daudz viskas, ne, kas varēja. Tur uz to augstumu, tu viss tā, tur nebija tā, tā zeķīs nevarēja uzlikt nemaz, jā. Mēs jau nevarējām uzlikt, jo vienkārši nebija uz ko. Nē, tas tā brutāli. Ļoti pretrunīgs stāsts, tikko operators teica, kā mēs to noslēpsim? Nē, un tad nav vairs kā aizāķēt. Nevarēja noslēpt tās zeķītes. Tās zeķītes, kas... Zeķītes nevarēja noslēpt. Tās zeķītes, kas ir virsum, viņš jau arī ir pagarināts. Ir kā jābūt ir pagarinātam tev. Nu, tam ir... Nu, tavu ķermeni jābūt ārpusē. Līdz Nu, tas jā, ir tavs vienmēr... pagarinājums ķermeņa, nu jā? Jā, jā, un tos mūsu pagarinājums vajadzēja noslēpt, un tās mūsu pagarinājums paslēpa kaut ko vēl pagarinātāku. Nu, tā kā tērp mākslinieks, tā kā nu, ļoti mūsu, nu, tā kā respektēja, es gribētu teikt. Nu tā, glaimo, glaimo, tur šitādos tevi pagarinājumos tur viss gā... Līdz elkonim tas Un tad skrienot tur visā klek, un kā tur, kā mēs šito noslēpsim. Un tad beigās pliko, un tad beigās jau ir bērni ārā, un mēs esam tā, divas stundas esam halātiņos, tad plika, visu laiku viens kadrs jau no filmā, nu, ilgi filmās, ilgi viens kadrs, un tad līdz ar to, un mēs izskrienam, un iznāk ārā, mēs varam teikt faktrisi. Ko? Paktris, mēs varam teikt, nevaram teikt, okay. Viņa iznāk ārā ļoti kolosāli aktrisi, viņa muidāda, un ir tas kadrs, vēl neesam filmējuši, un mēs dzirdam, ko viņa saka,
Nu, štāds, kad es kādien neredu. Mēs stāvam visi pieci. Ar tām, viens ar zeķītēm, viens bez zeķītēm, viens ir aizmirst uzlikt to zeķīti. Jā. Un kundu saka, nu šito es bieži neredu šādu kādu. Mēs tur tā stāvam. Un plus jau fonā ir tie mazie bērni. Un Mārtiņš saka, čeļ, lai vai kā, bet jums tās zeķis jādod virsū, jo tur tie bērni ir. Tas, jā. Ka jums ir jau ir vienalga, tas tā stāv. Bet tur tie bērni, jūs notraumēsiet tos bērnus. Tāda bija mūsu pat pirmā filmēšanas diena šajā filmē. Būs kolosāli. Gaidu ar nepacietību. Nauris Brīkmans, dāmas un kungi.